Tagad es parādīšu programmu, kuru es izmantoju video taisīšanai. Tā ir programma InShot. Te mēs varam taisīt gan kolāžu, foto un video. Spiežam uz video, spiežam uz jaunu. Izvēlamies, kādus mēs video vēlamies. Pēc tam spiežam uz zaļo podziņu. Un tagad mums būs salādējušies te visi video 4 gabali, ja? Tā, un kā mēs viņus varam tagad apgriezt? Uzspiežam uz tā video, parādās mums visas filmiņas, un mēs varam šitā mainīt ar vietām, kuru mums vajag, to mēs uzspiežam un ap pirkstiņu mainam. Tā, kad mēs tagad gribam griezt, spiežam uz šķērīti, un viņa darbosies tādī izceltajā video. Tā, un tad mēs griezīsies ārā tas, kas ir tumšais. Mēs varam apgriezt, mēs varam izgriezt kādu daļu, vidu piemēram, vai arī vienkārši sadalīt. Tā kā mēs te varam darīt, kā mēs gribam. Tā. Taisīsim tā. Un kad mēs esam izvēlējušies to, ko mēs gribam, tad spiežam uz putniņu. Tā. Tālāk. Mēs varam te izmēģināt visu kaut ko. Te ir filtri, kurus arī var izmantot. Ir filtri, ir efekti. Regulēšana, kur asumu var regulēt, tumšāk, gaišāk. Krāsas varat mainīt. Tā, un ja gribat to izmantot visiem video, spiežat, kur ir divi putniņi, un ja tikai tam vienam, tad spiežam uz to vienu. Tā, tālāk mums ir stikeri, kurus mēs arī varam izvēlēties, kādas mēs gribam. Te ir vairāki tādi, kas ir pa maksu, tos jūs varat nopirkt, bet tie, kas ir bez maksas, tos mēs tad ņemam, nu, ko mums te piedāvā, to mēs arī liekam. Bet tos stikers var arī likt pēc tam, piemēram, TikTokā vai arī Instagramā, storijās. Tā kā no šeien, piedodiet, no šeienas nav obligāti tos ņemt, bet jūs varat kādu uzlikt. Taisīt lielāku, mazāku, pārveidot. Un liekam putniņu, ka mēs to gribam. Tā, tālāk. Šeit mēs varam regulēt, uz cik tālu mēs viņu gribam vilkt. Vai pa visiem, vai ne pa visiem. Tā, un liekam putniņu saglabāt. Tālāk, kas mums ir mūzika. Mūzika mums ir, ko piedāvā šeit. Mēs varam izvēlēties arī savu mūziku. Tā, kas mums, piemēram, ir dators, nu, iekšā telefonā ir. Ir arī dažādi trokšņi. Un tos mēs varam ielikt iekšā, un arī viņu var pavilkt. Var pavilkt. Nu, tur ir drusku arī jāpabakstās, bet, nu, te ir dažādas tās iespējas. Tā, tad to mūziku var arī reku sadalīt, var uztaisīt viņu skaļāk, klusāk, skaļāk. Tā, to mēs tad pielietosim.
Te ir proporcijas, kur jūs varat taisīt video lielākus, mazākus, tuvāk pievilkt. Tā mūziku mēs arī tūlīt ieliksim kādu. Mēs uzliekam un tad viņš ielādējās. Un tad mēs varam paklausīties un ja mums patīk, tad mēs viņu pievienojam. Liekam klāt. Te ir jāskatās, kad mēs to mūziku liekam, viņa tad redziet, kā viņa aiziet. Labi, tagad mēs viņu noņemsim nost un liksim no paša sākuma, jo te ar viņu drusciņ ir tā jāpaņemās. Tā, un tā viņa no paša sākuma. Te jūs varat paši mēģināt. Tā, te mums troksnis nav. Te mēs noņemsim troksni tam video. Šitām arī noņemsim troksni, šitām arī. Lai tie visi mums ir bez trokšņiem. Tā, ko mēs vēl varam izdarīt? Mēs varam arī ātrumu uztaisīt. Tā. Tā, te mums spiežam uz video un te mēs varam uztaisīt ātrumu. Saglabāt un tā uz katru video tad liekam. Vēl šeit ir, tur, kur video saliekās kopā, te tās pārējas mēs varam uztaisīt arī. Dažāda veida. Te, kur ir divi putniņi, tas ir uz visiem. Visiem pielietot. Nu, un tad skatīsimies, kas mums ir sanācis. Tā, es viņu gribu ātrāk. Liekam ātrāk. Saglabāt. Smukas pārējais sanāk. Tā, te vēl ir... Tā uzliekam. Te viņas var pārgriezt, te viņas var apgriezt. Tā, kad gribat atpakaļ, tad ar būtiņa iet atpakaļ. Te bija interesanti filtri, kur... Tā, tie citi ir amaksas. Un mēs varam te dažādi izmantot. Tā kā jūs te varat vienkārši mēģināt dažādus tos variantus. Ar būtiņu tad ejam tā. Atpakaļ. Nu, vārds sakot, jūs te varat mēģināt. Šitas ir interesants, kas man patīk, jā. Te arī ir burti, kur jūs varat rakstīt uz kaut ko. Bet es to iesaku jums darīt. Iesaku darīt to TikTokā vai Instagramā. Tā. Tālāk mēs varam te pārgrīst. Un šito, kur viņš uzreiz izceļās, to mēs izdzēšam.
tā visu mēs saglabājam, spiežam saglabāt video. Liekam uz augstāko. Я, я болел, у меня был лишний вес, я страдал, у меня все болело, но я даже... Un gaidām, lai viņš konvertējās. Un pēc tam mēs varam viņus saglabāt savā telefonā. Un pēc tam šo video varam likt, nu, kur vēlamies.